Šajā mācību gadā jāļauj ģimnāzijām rīkot savus iestāju pārbaudījumus papildus centralizētajiem eksāmeniem. Par to šodien vienojās Saeimas izglītības komisija. Jau ziņots, ka piemēram Rīgā vienotais iestāju pārbaudījums valsts ģimnāzijām un Rīgas franču licejam plānots 13. maijā, taču deputāti iepriekš neiedziļinoties nobalsoja tā, ka tas faktiski ir aizliegts. Tā bija kļūda, ko plānots steidzamības kārtā izlabot. Šodien mēs lūdzām Izglītības un zinātnes ministrijai sagatavot alternatīvo likumprojektu un iesniegt viņu līdz nākamajai pirmdienai 17. aprīlim Izglītības komisijai, kuru mēs tad skatīsim Saeimas sēdē steidzamības kārtā ceturtdien, bet izskatīsim to arī komisijā 19. aprīlī. Un tieši kāpēc alternatīvais likumprojekts, tāpēc, ka mēs no šī likumprojekta izņemam tos jautājumus, kas ir saistīti ar speciālo izglītību un ar internātu skolām, ko steidzamības kārtā mēs nevaram skatīt, jo tur arī ir dažādas nianses, bet tas, kas ir obligāti jāsakārto šobrīd, tas ir jautājums par šiem pamatizglītības dokumentiem, sertifikātiem un par iespēju pārbaudījumiem vidējās izglītības iestādēm, lai šogad viņi varētu notikt. Līdz ar centralizēto eksāmenu ieviešanu bija iecer arī pamatskolas beigās atteikties no iestāju pārbaudas darba rīkošanas tajos mācību priekšmetos, kuros skolēns jau nokārtojas valsts eksāmenu, un tāda ir arī matemātika. Šo ieceri gan plaši kritizēja skolās un sabiedrībā.